Jūnija mēnesis visā garumā jau sen un tradicionāli ir izlaiduma laiks. Smiltenes tehnikumā teica, izlaidums mums ir kā gadskārtējas svētki. Izglītība un zināšanas – tas ir visas dzīves pamats, tā teica tehnikuma direktors Andris Miezītis. Mums beidz turpat 170 absolventu. Un tātad gan ceļinieki, gan veterināra medicīnas kurs, arī ēdināšanas pakalpojumi, viesnīcas pakalpojumi un autotransports un lauku turismas. Tā kā daudz programmas un 170 laimīgi jaunieši šodien saņems diplomus un izies lielajā darba tirgū. Smiltenes tehnikumam ir sena un tradīcijām bagāta vēsture, un kas šajā brīdī ļoti svarīgi, tehnikumā sagatavo jaunos profesionāļus arodos, kuri šobrīd Latvijā ir pieprasīti un ļoti nepieciešami. Mēs jau pastāvam vairāk kā 90 gadus, un es esmu pateicīgs iepriekšējiem paaudzēm, pedagogiem, visiem kolektīviem, jo tehnikums ir tiešām populārs ar to, ka mēs jau no 1945. Gada mācam veterināru medicīnu, tieši vetārsta asistentus tagad. Un otra programma, kas mums arī ir zinām un pazīstam, tie ir ceļinieki. Protams, ir arī vēl citas programmas, kā piemēram viesnīcas pakalpojumi. Mēs mācām arī ilgus gadus, jau vairāk kā 40 gadus programma ir ēdināšanas pakalpojumi, arī lauku turismas, autotransports, tā kā populāras programmas, kuras nepieciešams ir šodien darba tirgu. Tātad Smiltenes tehnikumā jūs gaida jau šajā rudenī. Garkalns novadā pirms bērna došanās vasaras brīvlaikā tika sarīkota īpaša drošības diena, kurā piedaloties dažādām operatīvajām un militārajām struktūrvienībām, atraktīvā un bērniem saistošā veidā tika stāstīts par drošību. Drošības dienas, tā ir ļoti svarīga pasākuma sakarā ar to, ka parādās mums tagad siltais laiks, viss peldās, ja visiem jāskrien kaut kur, brauc ar velospēdiem, brauc ar kvadracikliem, mums jau daudziem cilvēkiem ir kvadracikli, un tā tālāk, motocikliem, automašīnām, ja, nu, teiksim, skolniekiem ir jāzina, teiksim, kurā vietā atrasties, kad atrasties un kāpēc atrasties. Bet tas, teiksim, pat nebūtu svarīgākais. Svarīgākais ir tas, lai skolnieki saprastu to, ka, teiksim, nu, viņiem arī ir jābūt savus dzimtenes patriotiem, jādomā par savu novadu un jādomā par to, teiksim, kādā veidā saglabāt neatkarīgu nopienu Latvijas valsts tādu, kādu viņi ir, un protams, pēc manām domām vēl labāk. Un bieži vien šīs te, kā es uzskatu, militāra patriotiska audzināšana dod ļoti daudz tieši cilvēku izaugsmai, un kad viņš redz darbībā, kā darbojās kaut vai policija, kā darbojas zemesardze, kā darbojas armija, tas nāk tikai par labu tam, ko viņš darīs nākotnē un kāds viņš izaugs. Bērniem tas ir ļoti svarīgi un interesanti, jo viens ir, kad ar viņu runā tikai pedagogs vai vecāks, bet kā jūs redzat, šeit ir iesaistīta visa sabiedrība, gan tie dienesti, kas rūpējas par manu drošību, gan mediķi. Tā kā mēs esam pārliecināti, ka šī vasara mums būs droša, mūsu audzēkņiem būs droša, un novēlu to pašu arī visiem mūsu valsts iedzīvotājiem. Valsts olimpiskā centra stadionā norisinājās Latvijas sporta veterānu savienības 51. Sporta spēles. Tās ilga divas dienas un pat šīs vasaras mainīgajā laika apstākļa lutināja sporta veterānus no visas Latvijas. Dalībnieku parādi jau 33. Reizi komandēja un vadīja Alfreds Lēja, kurš vēlāk tika sveikts arī kā Latvijas sporta veterānu goda biedrs. Kopā bija nākošas 72 komandas no visas Latvijas, labākie sporta veterāni, pasaules un Eiropas čempioni, 440 vieglatlēti, kā arī viesi no Lietuvas un Igaunijas, kopsumā vairāk kā 1000 dalībnieku. Mēs esam ļoti gandrīti, kad katru gadu mums dalībnieku skaits aug sporta spēlēs. Šogad viņš jau gan ir daudz lielāks. Nāk Latvija vien vairāk pašvaldības, tas liecina, ka šī pašvaldības sporta kustība ir vajadzīga cilvēkiem, jo šeit ir visi brīvprātīgi. Šeit nespiež, bet paši brauc, startē, grib un tas skaita savu. Un šeit Jelgavā ir pārpa 1000 sportistiem, tātad 500 sporta veidos. Pirmo reizi mums ir sporta spēlēs 72 komandas noslēgu spēlēs. Mums nekad tik daudz nav bijis. Turpat pie 500 vietvedījiem. Nu, tas ir ļoti liels skaits. Un sejuši mums gandrījums, kad auga arī sportiskā meistarība. Tagad rezultāti paliek vien labāk. Tas nav mūsu mērķis, bet tas liecina, ka mūsu veterāni trenējās, gatavojās ikdienā. Un tas nozīmē, ka viņi savu veselību stiprina
šādā kustība veidā, nevis tā kā viens otrs ar alas pudelu veidā tālāk. Tas mums sevišķi patīk. Tas ir piemērs jaunajiem, ka veselīgs dzīves veids ir kustībā un kustībā līdz mūža galam. Mums šodien spēlē startē ja veterāni, kuriem pār par 85 gadiem. Startē, piedalās, priecīgi un nemaz nejūtās veci. Šodien mūsu atmācības parādu vadīja Alfreds Leja, kuram rīt 87. Gads. Viņš jau 33. Reizi vadīja sportspēļu atvēršanu. Viņš piedalījās pirmajā veterāna konferencē 1961. Gadā, un viņš joprojām ir ierindā. Vienā ziņā priecīgs, ka vēl var te būt, un otrā ziņā skumīgi, ka šī patiešām pēdējā reize šādā sarīkojumā. Bija vēl viens ļoti vērā ņemams, ja tā var teikt, jubilārs – sporta komentētājs Gunārs Jākapsons, kurš komentējis 13 olimpiādes, vairāk kā 30 pasaules čempionātus, veidojis vairāk kā 5000 sporta reportārus, un tas ir Ginesa rekorda cienīgs rezultāts. Pirmo reizi notika sacensības, kur seniori varēja startēt kopā ar savu jaunāko paaudzi. Vecuma diapazons bija no 3 līdz pat 86 gadiem. Punkti tika skaitīti 50 metru skrējienā un tālekšanā. Pirmkārt, paldies Jelgavai par labu organizāciju. Tiešām visi vietā, laikā, bāzes sagatavotas, tiesnieki darbojās un pat augšā sarunāts. Pirmā skaistā diena tā ir šodien. Tātad arī augšā zina, ka mēs esam labi cilvēki. Latvijas sporta veterānu savienības 51. Sporta spēles Jelgavā izskanējušas. Bija jauni rekordi, patīkamas tikšanās un atkal redzēšanās, arī uzvaras prieki. Dalībniekiem atmiņu un gandarījumu sajūtas noteikti pietiks līdz pat nākamajai vasarai. Jau tradicionāli un ierasti norisinājās igadējā melioratora konferences seminārs, šoreiz Vidzemes reģiona Kocēnos. Tika pārlūkots iepriekšējā gadā padarītais, sumināti jubilāri un labākie darba darītāji. Neizpalika aktualitātes un nākotnes darba plānošana. Eiropas lauksaimniecības fonda lauka attīstībai programmas finansējuma ietvaros turpinās pagājušā gadā iesāktie 4. Kārtas projekti, un šogad tiks sākta 5. Kārtas īstenošana, kas jāpabeidz līdz nākošā gada 31. Augustam. Piešķirtais finansējums pārsniedz 8 miljonus eiro, un tas ļaus izbūvēt 396,65 km melioratīvo būvju visas Latvijas mērogā. Pozitīvais moments ir tas, ka ir tiešām pievērsts meliorācijai un ir finansējums no Eiropas pagriezts, tā teikt, uz renovāciju rekonstrukciju, bet joprojām ļoti, ļoti maz finansējums ir kopšanas darbiem, jo daudzas darbas varētu izdarīt lētāk ar kopšanas metodēm, ja tikai pietiktu finansējumu. Un, protams, ir arī atbildība par tiem renovētiem rekonstruētiem, kuri arī obligāti jākopina. Jo tūkstošiem hektāru zemniekiem līdz ar to uzlabojās visa sistēma un līdz ar to arī gala rezultātā arī ražas pieaugumi, kvalitatīvas ražas pieaugumi, iespēja novākt ražu un tā tālāk. Tā kā tur ļoti, ļoti daudz nerunājot par infrastruktūras jautājumiem, kur uzlabo situāciju. Arī Vidzemes reģiona meliorācijas nodaļas vadītājs uzsver lielu atdevi, kuru rada meliorācijas darbu rezultāti. Tas, kas regulāri pavasarī aiziet iztīra savas iztekas sakas, kas apseko savas meliorācijas sistēmas, viņam tas iznāks 5 reizes lētāk nekā tas, kas neskatās. Beigās saka, ka viņas sabruks piesērēs, viņam jātaisa renovācija vai rekonstrukcija. Arī šī plānošanas periodā nauda ir paredzēta, bet, protams, jāņem sava līdzdalība. Ja? Līdz ar to tad var parēķināt. Arī tā līdzdalība arī ir nauda, vai ne? Un tie būvniecības darbi, un visa būvniecība viņa jau nav nemaz tik lēta. Garkalns un Ādriža novados pilnā sparā norit ūdens saimniecības pakalpojuma attīstība Baltezerā. 2013. Gada vasarā tika ieguldīts 500 metrs kanalizācijas tīkliem. Šobrīd darbi krietni ir pavirzījušies uz priekšu. Lai arī kā atzīst Krievakungs, viss negāja tik gludi kā cerēts. Projekts attīstās, viss notiek, bija dažādi šķēršļi, neliels problēmas, bet tagad darbi ir atsākušies pilnā sparā, jūs varat atbraukt arī apstīties, kas ir izdarīts, jo pamatā mūsu būvniecības pirmā kārta ir sadalīta vairākos etapos, tie etapi, kas skar Prietkalnu un savienojumu ar Rīgu, faktiski ir paveikti, komunikācijas ir izbūvētas, arī ir veikts kanāla šķērstošana caurduru un pāpakšu. Un tagad mums sāksies tīkli izbūvu Bukultos, kur paredzētu vakumus, kas ir faktiski tāds, tas būs interesanti, un tur būs interesanti vasarā kā pastīties, kā tas notiek, un
Pēc tam uz rudens pusi visa sistēma ir jāpalaiž. Informāciju par projekta gaitu var iegūt Garkalnes mājaslapā www.garkalne.lv. Domājot par iedzīvotāju ērtību, mājaslapā tiek publicēta informācija arī par satiksmes ierobežojumiem sakarā ar ūdens saimniecības projekta attīstību. Esiet pacietīgi un izprotiet šīs pagaidu neērtības, jo nākotnē tās atvieglos iedzīvotājiem dzīvi un nodrošinās tīru vidi. Sielīves grupa jau vairākus gadus tirgū piedāvā saliekamās koka mājas. Daudzi jau iepazinuši kompaktās dizaina mājas ar racionālām izmaksām. Tagad pēc klienta lūguma uzņēmums izstrādājas lielāku 110 kvadrātmetru dzīvojamo namu Live Eco. Šis projekts ir lielāks, es teiktu tādu mazliet klasiskāks. Šeit ir 110 dzīvojamie kvadrātmetri, bet tehnoloģijas ir ļoti līdzīgas kā mūsu iepriekšējai kompaktējai mājai. Un mums tas pašiem ļoti patīkās, jo tā mājiņa ir bijusi ļoti veiksmīga tieši no energoefektivitātes viedokļa un arī no tā, ka mēs viņu varam ātri cilvēkiem uzstādīt un māju cilvēki dabūt pilnīgi gatavu ar iekšējo apdaru, mēbelēm, vienkārši pilnīgi gatavu. Tāds ir arī šis jaunais projekts. Un lielāka atšķirība, es teiktu, ir tāda. Lielāks izmērs un klasiskā kārpus. Parasti māju īpašniekiem galvas sāpes rada apkure un tās izmaksas. Mēs šo māju esam uztaisījuši tik siltu, cik tas ir izdevīgi principā šī brīdī darīt. Nevis, teiksim, no ražotāja viedokļa, bet no pircēja viedokļa. Mājā var ielikt jebkādu apkures sistēmu. Viņi ir piemērot gan siltumsūknim, gan gāzes apkurei. Var likt granulu katlus, malkas katlus, no principā jebko. Bet vienalga, ko mēs tur ieliksim, enerģija tik un tā tiek tērēt maz. Viena no lielākajām ražoto māju priekšrocībām ir īsais mājas, kā lai saka, tapšanas laiks. Šo konkrēto māju mēs saliekam aptuveni 3 nedēļās. Tas nozīmē, ka principā tad, kad ir ielikt pamati, atbrauc mūsu montāžnieki un pēc 3 nedēļām jūs principā varat sākt vākties iekšā, likt pie griestiem spuldzītes un dzīvot, jo māja tiek ražota pilnīgi nokomplektēta, ieskaitot mēbeles. Rīga – metropole Baltijas krustcelēs, kur satiekas dažādas kultūras – latviešu, vācu, krievu un skandināvu. Pateicoties šeit daudz nacionālajai kultūras un tautu pārstāvībai, Latvija šodien ieguvus savu neatkārtojamo šarmu. Neatkarības atgūšana mainīja Rīgas ģeopolitisko nozīmību un padarīja pilsētu par vienu no straujāk augošajiem Eiropas ekonomiskajiem un kultūras centriem. Rīga ir ostas pilsēta un dabīgi, ka vēsturiski tā augusi un attīstījusies kopā ar ostu. Tieši ostai jāpateicas par Rīgas uzplaukumu. Rīgas brīvosta atrodas Rīgas jūras līcī Baltijas jūrā, vietā, kur krustojas jūras tranzīta ceļa austrumu rietumu tranzīta koridorā. Te ir punkts, kur savienojas NVS valstu un Rietuma Eiropas jūras ceļi. Rīgas osta visos laikos bijusi ekonomikas dzinulis. Tā ir pati lielākā osta Baltijā ne tikai teritorijas, bet arī savas attīstības potenciāla ziņā. Šobrīd nopietnākie ostas projekti saistīti ar šķidro un baramo kravu apstrādi. Latvijas tautsaimniecības augšupējai pozitīvu ieguldījumu sniedz tranzīta pakalpojumu pieaugums, kas lielākoties saistīts ar Krievijas naftas produktu eksportu. Šobrīd Latvijas teritorijā nav savas naftas pārstrādes rūpnīcas. Tas ierindo Latviju to Eiropas valstu vidū, kuras atrodas enerģētiskajā atkarībā. Naftas termināla celtniecība Rīgas ostā varētu nopietni ietekmēt naftas tranzīta biznesu un līdztekus tam arī tautsaimniecības attīstību. Šajā sakarā Baltic Oil termināla projekts, kas paredz naftas termināla celtniecību Daugavas iztekā, pilnībā atbilst Rīgas brīvostas un pilsētas attīstības koncepcijai. Dinas – tā ir viena no lielākajām Latvijas naftas kompānijām, kas tika dibināta 1991. Gadā. Kompānija iegūst lielu pieredzi naftas produktu tirgu un ieņēmusi viena no vadošajām lomām naftas produktu tirdzniecības kompāniju vidū. Uzņēmumam ir lieliskas partnerattiecības ar naftas pārstrādes rūpnīcām Krievijā, Baltkrievijā un kompānijām Eiropas Savienībā. Pirms 7 gadiem Dinas vadībai nostiprinājās vīzija par nepieciešamību Rīgas ostas teritorijā būvēt terminālu naftas produktu pārtraušanai. Tas ir nākamais loģiskais solis holdinga attīstībā, kas ļaus kompānijai apgūt jaunus tirgus un attīstīties.
Galvenais kopuzņēmumu Baltic Oil termināla uzdevums ir naftas termināla būvniecība Rīgas brīvostas teritorijā, kas ļaus būtiski paplašināt naftas tranzīta koridoru caur Latviju un vienlaikus attīstīt arī naftas produktu tirdzniecību Latvijā. Termināls paredzēts naftas produktu glabāšanai un pārkraušanai. Tā kopējais kravu apgrozījums sasniegs 10 miljonus tonnu gadā, un termināls atradīsies uz pussalas Daugavas iztekā. Galvenās termināla būves, rezervuāru parks un tankeru piestātnes plānots izvietot pussalas austrumu un dienvidaustrumu pusēs. Terminālā plānots izbūvēt divas tankeru piestātnes un iekraušanas vietas. Šobrīd vietā, kur plānots būvēt terminālu, atrodas vairākas mazvērtīgas rūpnieciskas ēkas un pazemes noliktavas. Šīs būves plānotas nojaukt. Teritorija ir sliktā stāvoklī piemēslota un neapkopta. Uzbūvējot terminālu, tiks savestas kārtībā ne tikai aizsargbūves, bet arī pludmales zona. To plānots attīrīt un labiekārtot. Jaunais termināls ar 16-20 metrus augstiem moderniem rezervuāriem izveidos interesantu, estētiski nevainojumu industriālu ainavu.